Sveiki, labrīt! Es esmu Reilords Ries, un es dibinu jaunas draudzes šeit, Manilas pilsētā, Filipīnās, koordinējot jaunu draudžu dibināšanu mūsu konferencē. Es nodarbojos ar draudžu dibināšanu jau pēdējos 7 gadus, un es esmu izveidojis jauniešu draudzi šeit, Manilā, kas atrodas dažādās vietās un tiekas dažādās vietās. Man bija iespēja izmantot sociālos mēdījus, lai sāktu nodarboties ar draudžu dibināšanu. Es sāku sazināties ar cilvēkiem pilsētā caur sociālajiem mēdījiem, un es meklēju grupas, ar kurām es varētu sazināties. Šī procesa laikā es uzgāju mobilo lietotni Meetup. Tā ir arī mājaslapa Meetup vai meetup.com. Tā ir vieta, kur dažādas cilvēku grupas iepazīst viens otru. Ja tu lejuplādē šo lietotni vai apmeklē mājaslapu, tu vari atrast dažādas meetup grupas. Tā nu es sāku meklēt grupas, ar kurām es varētu iepazīties. Lielāko daļu grupu šeit organizē neticīgi un pasaulīgi cilvēki. Tā es sāku kontaktēties ar šiem cilvēkiem, un es sapratu, ka es pats arī varētu norīkot savu meetupu vai meetup grupu. Es aizsāku grupu ar nosaukumu Kafē dzīvība. Kafē raksturo kopiena, autentiskums, draudzība un pieredze. Tās pamatā ir mazo grupu princips. Mēs sākām iepazīties ar dažādiem cilvēkiem. Mūsu galvenais mērķis bija iepazīties ar jauniem profesionāļiem, kā arī piedāvāt vietu jaunajiem profesionāļiem, kur viņi varētu iepazīties, pavadīt kopīgu laiku pēc darba dienas. Tā nu es to ievietoju Meetupā. Es biju pārsteigts. Jauni profesionāļi, jaunieši sāka apmeklēt mūsu Meetup grupas. Mēs sākām iepazīties ar daudziem jauniem profesionāļiem. Tādā veidā arī tika nodibināta mūsu pirmā draudze. Caur to mēs varējām iepazīties ar plašāku cilvēku loku, lielākoties neticīgiem un sekulāriem cilvēkiem. Caur šo lietotni, caur Meetup, mēs guvām iedvesmu izveidot pašiem savu lietotni. Mana komanda, kas sastāv no jauniem profesionāļiem jauniešiem, nolēma izveidot lietotni ar nosaukumu Kafē Life. To ir iespējams lejupielādēt telefonos ar iOS, Google un Android operētāju sistēmām. Kad jūs lejupielādējat šo lietotni Kafē Life, jūs varat redzēt sarakstu ar dažādām grupām, kas tiekas pilsētā, un šīs grupas vada mūsu draudzes locekļi. Tur jūs arī redzēsiet dažādas diskusiju grupas un diskusiju materiālus, kurus izmantot mūsu grupās, tiekoties dažādās vietās. Līdz pat šai dienai mūsu draudzi izmanto sociālos mēdījus, lai sazinātos ar daudziem cilvēkiem. Zoomā un Google Meet mums notiek mazās grupas. Mēs iepazīstam ar vienu jaunus cilvēkus caur sociālajiem mēdījiem.